Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Āmen. Šodien slēgsim savā sirdī, pārdomāsim Dieva vārdu, kā dzirdējam pirmajā lasījumā no Jēkaba vēstules 4. Nodaļas, un es atkārtošu 17. Pantu. Tad nu kas zina labu darīt un to nedara, tam tas ir pa grēku. Debes Tēvs, mēs pateicamies par Taviem vārdiem. Un mēs lūdzām noskaņo mūsu ausis un mūsu sirdi, lai mēs uzņemtu Tavu vārdu, lai mēs to saprastu un lai mēs arī to īstenot savā dzīvē. Mēs ticām un apliecinām, ka Tavi vārdi ir un paliek mūžīga patiesība, un tā izlūdzamies Tavu svētību Jēzus vārdā. Āmen. Mīļie draugi Jēzu Kristu, mēs dzīvojam ļoti tuvu pie galvenā ceļa, pie Hume Highway. Un mums izgriezties no mūsu ielas jāgriežās pa kreisi. Mūsu iela nav pārāk plata, un lai būtu drošāk izgriešanās no mūsu ielas, tad apmēram, kā 10 līdz 15 metru no stūra, ir atzīmēts, ka nedrīkst mašīnas stāvēt. Jo, ja mašīnas apstājās pa daudz tūl pie stūra, tad tev jābrauc ārā platāk, lai tikt apkārt. Un tas ir bīstam, jo mašīnas, kas nāk un griežās pa kreisi mūsu ielā, tev var uzskriet. Un tāpēc šī vieta ir atstāta, lai būtu drošāk izgriezties. Pirms pāris nedēļām mēs ar Lindas un Zek gājām staigāt, un mēs redzējām, ka viena jauna dāma vienā lielā mašīnā, kā tagad ir pierasts cilvēkiem braukt, pārko tieši tai vietā. Un mēs domājam, varbūt viņa nav ievērojusi skaidro uzrakstu, ka te nedrīkst apstāties. Varbūt viņa nezināja. Linda piegāja klāt, viņai aizrādīja, ka te nedrīkst stāvēt. Un viņa teica, o, jā, es zinu, ka te nedrīkst apstāties, bet es tikai būšu dažas minūtes. Mēs teicam viņai, ka pat dažas minūtes nav labi, jo tas ir riskanti braucējiem. Viņa neklapēja raus, izkāp no auto, aizslēdz mašīnu, gāja pār ceļam pie friziera. Viņas dažas minūtes, es tikai būšu dažas minūtes, no mēs staigājam vairāk kā pusstundu un tikam apakaļ mašīna vēl tur stāvē. Dažas minūtes. Es satikos ar mūsu kaimiņiet un es viņai stāstīju par to. Un viņa teica, man arī problēma, ka cilvēki pārko pāri manai iebrauktuvē. Un viņa teica, kad es to redzu, ja es mājās, es izskrienu ārā un viņam aizrādu, ka viņi ir nopārkoši pāri manai iebrauktuvē, un viņi saka, o, jā, es zinu, bet es tikai būšu dažas minūtes. Tik aplama domāšana, tik savtīga domāšana šīs dienās. Man vajag vienalga pa tevim, vienalga, kas tur ir rakstīts, es apstāšos šeit. Ir tik ļoti daudz piemēru. Tas tik bieži tiek piedzīvots gandrīz katru dienu, kad es varētu aizpildīt nākošās 20 minūtes un ilgāk tikai ar stāstiem. Es zinu, bet es tikai būšu dažas minūtes. Es zinu, bet man jādara to un to. Un kad es domāju par šo notikumu, kad es domāju par šiem vārdiem, man tulīt nāca prātā šodienas rakstuvieta. Kur skaidri mums ir pateikts, tad nu tas, kas zina labu darīt un to nedara, tam tas ir pa grēku. Es zinu, bet. Kad es biju jaunāks, daudz jaunāks, tik daudz reizes es iekrītu šajā bedrē. Es zinu, ka man nevajag to darīt, bet es tomēr darīšu. Bet mums ir jāizvairās no šādas domāšanas.
Jo kaut gan mēs zinām no Dieva vārda, kad ja mēs grēkojam un ja mēs atzīstamies savos grēkos, Dievs mums piedos. Tas nemaina to, kad ir tomēr konsekvences mūsu rīcībai. Dievs piedod mūsu grēkus, bet daudzreiz mums vēl jādzīvo tam sekam. Un mums arī nevajag tā spēlēties ar Dieva žēlastību. Kad mēs grēkojam, tad tas vienmēr iespaido arī citus. Grēks nekad nav izolēts. Ir tā kā tu iemet akmeni ūdenī un tu skaties, kā tās ripas iet tālāk un tālāk un tālāk. Padomāsim, ja šī dāma, kas nopārkoja savu mašīnu uz dažām minūtēm, būtu izraisījis avāriju. Kāds no mūsu ielas brauc ārā, viņam bija jābrauc platā, kāds brauc ap stūru, uzbrauc viņam virsū, un tas cilvēks ir viens vai otrs tik smagi ievainots vai pat nosists, viņai ar tam konsekvencijiem būtu jādzīvo. Netik sen apakaļ bija ļoti traģisks notikums, kur buses šoferis zaudēja kontroli pār busam, un notika avārija, un 10 cilvēki gāja bojā. Izrādījās, ka šoferis bija ieņēmis opioids, jo viņam bija kaut kādas sāpes. Un tie iespaidoja viņa domāšanu, viņa lēmumu. Un viņš brauc par ātru. Un viņš ņēma nevajadzīgus risks. Un avārija notika. Tiesa ir bijusi. Viņš ir apcietināts uz 32 gadiem. Un viņš ir teicis, ka viņam ir kauns. Viņš saka, es nevaru sev piedot. Es nevaru ticēt, kad es to izdarīju. Es nekad tā nedomāju. Es tiešām vēlos, ka tas nebūtu noticis. Es sevi ienīstu, es gribu pazust. Tie viņa paša vārdi. Bet tas nemaina to faktu, ka 10 cilvēki gāja bojā. Konsekvences sekas ir traģisks. Un viņš arī saka, ka viņš zināja, ko viņš darīja. Viņš zināja, ka viņš ieņēma daudz vairāk opioids, nekā viņam bija parakstīts un atļauts. Viņš zināja, un viņš teica, bet tomēr, es domāju, ka būs labi. Es zināju, ka man nevajadzēja sēdēt pie stūra, bet es zinu, bet... Te ir tā problēma. Man liekas, ka mums visiem vairāk vai mazāk ir bijuši reizes, ka mēs esam teikuši, es zinu, bet. Un redziet, mēs nevaram pielaist nekādu bet. Jo parasti, kas nāk pēc tā bet, ir kaut kas ļoti slikts. Ir ļoti interesants gadījums vecajā derībā. Kur zāles ir tikko iecelts par Izraels pirmo ķēniņu. Tauta ir nākus pie Dieva un nākus pie pravieša Samuela un teikus, mēs gribam būt tāpat kā cits tauts, mēs gribam, lai mums būtu ķēniņš, kas karos priekš mums, kas mūs vadīs un kas darīs. Un Samuels brīdināja un teica, tas nav īsti, ko Dievs griba, bet tauta viņam uzbāzās un Dievs beidzot teica, ok, un izredzēja zauli. Viņš bija jauns, viņš bija stalts, viņš bija spējīgs. Un sākumā viņš bija pazemīgs. Bet nebija ilgi. Nebija ilgi, ka viņam sakāp galva. Un viņš nepaklausīja vairs Dievam, bet paklausīja tautai. Un rezultāta... Viņš zaudēja ne tik vien savu kroni, bet zaudēja savu dzīvību. Bija reiz, kad Dievs sūtīja pravietu Samuelu pie ķēniņa, Zauli, ar šādu rīkojumu. Tā saka tas kungs Sebots. Es piemeklēšu Ameleku tās pārestības dēļ, ko tas ir nodarījis Izraelam, aizprostīdams viņam ceļu, kad Izraels nāca no Ēģiptes.
Tādēļ ej tagad un sakauj Ameleku, iznīcin itin visu līdz pēdējam, kas viņam vien pieder. Nesaudzē ni vienu no viņiem, nedzēri kaut ko no viņu kustoņiem, liec, lai aiziet nāvē gan visi vīri un sievas, gan bērni un zīdaini, vērši un visi sīklopi, kamieļi un ēzeļi. Ļoti bārgs, bet ļoti skaidrs norādījums no Dieva. Ej un iznīcina absolūti visu, kas viņam ir. Nesaudzē it neko. Te nekādu pārpratumu nevar būt. Zals gāja, bet. Bet zals sakāva amalekiešus. No Havils līdz pašai šūras pievārtē, kas atrodas austrumos no Ēģipts. Un viņš dzīvu sagūstīja amalekiešu ķēniņu Agagu. Bet visu tautu viņš pilnīgi iznīcināja ar zobenu asmeni. Bet, ja vērosim bet, zals un karotāji saudzēja Agagu. Un labākos sīklops un lielops un nobarotos aunis un itin visu, kas bija labs. Un tos negribēja iznīcināt. Bet visi, kas bija nederīgs un panīts, to visu iznīcināja. Tad tā kunga vārds nāca pār Samuelu, mani žēl, kas esmu iecēlis zauli ķēniņu kārtā, jo viņš no manis ir novērsies. Man neseko un nav izpildījis manus vārdus. Zaulam bija dots skaidrs rīkojums, viņš 80% izpildīja, bet 20% viņš nepaklausīja. Samuels devās pie Zaula un viņa apsauc. Kāpēc tu neesi klausījis, tā kunga pavēlē? Bet esi maldījies, laupīdams, un esi darījis to, kas ļauns tā kunga acīs. Tad Zauls sacīja Samuelam. Es esmu gan klausījis tā kunga balsī. Es esmu arī gājis pa to ceļu, pa kuru tas kungs mani sūtīs. Es esmu atvedis Agagu Ameleķis ķēniņu, bet amelekiešus es esmu pilnīgi iznīcinājis. Bet tauta no salaupītā ir paņēmusi sīklops un lielops, kuri bija vislabākie starp izdeldētājiem, lai nestu tos Gilgalā kā kaujamo upuru tam kungam, tavam dievam. Zals mēģina taisnoties. Viņš saka, es darīju, ko man teica, bet mēs paturējam to labāko, lai upurētu Dievam. Ļoti skaista reliģiska valoda. Bet Samuels to nepieņēma, un Dievs to nepieņēma. Vai tad tam kungam ir labāka patika par dedzināmiem un kaujamiem upuriem, nekā par paklausību tā kunga balsī? Redzi, paklausība ir labāka nekā upuris, un padevība labāka nekā auna tauki. Bet nepaklausība ir kā buršanas grēks un sturgalvība ir līdzīga elku kalpošanai un dievekļu turēšanai mājās. Tādēļ, ka tu esi atmetis tā kunga vārdu, viņš ir atmetis arī tevi, un tu vairs nevari būt ķēniņš. Redziet, Zauls nepaklausīja. Viņš izdarīja, kā es teicu, apmēram 80% no to, ko viņam vajadzēja darīt, bet skaidri viņš nepildīja to, ko Dievs viņam bija teicis. Samuels viņam aizrādīja, Zauls mēģināja taisnoties un teikt, jā, bet mēs paturējam tos labākos, lai nest kā pateicības upuri Dievam. Un tad nāk tieši šis spēcīgais vārds, vai tam kungam ir labāk patika par dedzināmiem un kaujamiem upuriem nekā par paklausību tā kunga balsī. Zāles tad arī nožēloja, ko viņš bija izdarījis, ja viņam bija žēl, ko viņš bija darījis, vai viņš īsti kārtīgi nožēloja, mēs nezinām, bet sekas palika. Nebija ilgi pēc tam, viņš gāja bojā karā ar saviem dēliem. Ko Dieva vārds mums māca atkal un atkal un atkal? Ir, ka Dievs sagaida no mums paklausību.
Un mēs savu nepaklausību nevaram sekt ar reliģiskām izdarībām, ar upurinešanu. Paklausība vienmēr, ne svētība, nepaklausība agrāk vai vēlāk, ne slāst. Adams un Ieva, skaidru norādījumu saņēmuši no Dieva, nepaklausīja. Viņi pielaida bet, un viņi ēda no aizliegtā koka augļiem, un tā nāve ielauzās pasaulē. Viņa nepaklausības dēļ mums ir visas tās problēmas, kas mums ir. Turpretīm Jēzus paklausīja savam tēvam bez jebkādu bet, un līdz ar to gādāja mums mūžīgu pestīšanu. Pāvils raksta vēstulē Filipiešiem, savā starpā turiet tādu patprātu, kāds ir arī Kristu Jēzu. Respektīvi, viņš māca mums sekot Jēzu. Kas Dieva veidā būdams neturēja pa laupījumu līdzināties Dievam, bet sevi iztukšoja, pieņemdams kalpa veidu, tapdams cilvēkiem līdzīgs un cilvēku kārtā būdams, viņš pazemojās, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tāpēc arī Dievs viņu ļoti paaugstinājis, dāvinājis viņam vārdu pār visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā locītos visi ceļi debesīs un zemes virsū un pazemē, un visas mēles apliecināt, ka Jēzus Kristus ir kungs Dievam tēvam par godu. Jēzus paklausīja tēvam. Pāvils teica, līdz pat krusta nāvei. Atcerieties Getsemanes dārzā, ka viņš cīnījās ar to, kas priekšā stāv. Viņš teica, ja ir kāds cits veids, lai šis kausi man paiet garam, bet tomēr ne mans, bet tavs prāts, lai notiek. Un viņa paklausība ir gādājis mums mūžīgu pestīšanu, jo viņš paklausīja, mums ir tā cerība, tā drošā un īstā cerība, kad mēs dzīvosim kopā ar viņu mūžīgi Dieva valstībā. Nepaklausība neslāst, paklausība svētība. Tad no tam, kas zina labu darīt un to nedara, tam tas ir par grēku. Nepieļausim nekādu bet, nekad nebūsim kā šī dāma, kas saka, o, nu es zinu, bet. Paklausīsim. Arī tad, kad mums izliekās, varbūt mēs nesaprotam, ko Dievs te dara. Paklausīsim. Paklausība vienmēr nesvētība. Lai Dievs mums palīdz. Āmeni.